jāsaka, ka ir sagatavoti ir grozījumi izglītības likumā, kur ir iestrādāts, ka Republikas pilsētās izglītojums skaits vidusskolās klasē nedrīkst būt mazāks par 25. Tātad, sanitārā norma nosaka, ka pēc 2 gadiem uz katru skolnieku jābūt ne mazāk kā 2 kvadrātmetri. Tad, ja ir 25 vienā klasē, tad ne mazāk cik kvadrātmetru? 50 kvadrātmetru. Vecpilī ir viena skola, kurā ir tādas klases. Tā ir 6. Vidusskola, kas pēdējā būvēta padomju laikā. Visās pārējās skolās, tās ir standarta tipēta skolas, kas būvētas padomju laikā, nevienā nav klases tādas, kurās būtu 50 vairāk kvadrātmetru. Līdz ar to, ja klasē ir 25 bērni, tad tāda klase nevar pastāvēt, jo neatbilst sanitārai normai. Savukārt, ja būs 24, tad tāda klase nevarēs pastāvēt, jo sanitārai normai atbildīs, bet neatbildīs pārējais noteikumiem par skolnieku skaitu. Līdz ar to, un tas attiecas uz visu Latviju, līdz ar to apmēram no 20. Gada, 1. Septembra, 2 gadi, Latvijā būs jāslēdz kaut kur ap 80% visām vidusskolām. Neeksistēs. Un līdz ar to bērni nebūs ko mācīties. Bet varbūt tik pat uzbūvēs? Jeb arī jā, 2 gados jāuzbūvē viss jauns, gandrīz viss jauns skolas, izņemot 6. Videni. Ja? Nu, tāda ir situācija. Varbūt, sastādot pārējais noteikumus griezījumiem izglītības likumā, tie, kas tos sagatavoja, tad nesaliek kopā 2 rādītājus. Skolnieku skaitu klasē ar kvadrātmetriem. Viņi nezin, ka ir normatīvs uz skolnieku, cik ir kvadrātmetri. Tas, tam citu, ir citās valstīs arī. Un normatīvs attiecībā uz dabas zinātņu kabinetiem, uz IT ir savi normatīvs lielāks, arī sporta nodarbībām ir normatīvs un tā tālāk. Ja. Nu, tāda ir situācija. Es aicināju ZZS būt atbildīgiem, un ja kādam gribas izšķakarēt valdību un pie varas esošās partijas, lai tās pieņem idiotiskos grozījumus likumā, tad es aicināju, ka varbūt cerēt, ka tie rezultāti vēlēšanās nebūs tik dramatiski slikti, un ka ZZS varbūt tomēr pretendēs arī uz kādu vietu valdībā. Un tad tie, atvainojiet, sūdi, kas būs savārīti pirms vēlēšanā, būs jāstrab vien pašiem. Ja? Ja ir tāda situācija, ka tāpat kā vienotība, tāpat kā nacionāla attiecība, ja viņi tā pārliecinātu, ka pie varas nāks saskaņa ar 51 balsi saimā, nu tad viņi šito var pieņemt, jo tad tā saskaņa būs uzdzīta kokā. Bet nu pagaidām viņi nav pie varas un visā atbildība ir tiem, kas šādu te normatīvu taisa pieņem. Pie tam, tajā likuma projektā ir ierakstīts nemazāk par 25, un kopējais izglītojuma skaits klašu grupā nemazāks par 138. Tad, ja 2 paralēlas klases, 25 reiz 2, cik? 50. Un cik klases vidusskolā ir? 3. 50 reiz 3 ir cik? 150. A te viņi raksta nemazāk par 138. Nu, ja ir 25 vismaz, nu, tad nevar būt mazāk par 150. Nu, sakat, kāda izglītība ir, lai šitādu figņu, un tas ir jau uz pirmo lasījumā izgājis cauri. Jūs savāt? Nu, kas tā pa publiku? Ko viņi vispār nedomā nemaz ar galvu? Ko viņiem ko uzraksta, to viņi nobalso. Nu, šausmas. Nu, var sakot, es esmu uzrunājis, teicis, vajag pat tūlīt sāksies atvaļinājumu. Nu, noguriši, protams, smags darbs un karstums šitās dienas ir. Un ziema diezgan vēsa, un lietus lija visu rudeni, un visādas ķibeles, kas, protams, traucē sekot līdz sagatavotajiem likuma projektiem. Bet tomēr, nu, vajag kaut kā būt atbildīgi.